Nu, šis cilvēks reāli, kā lai to pasaka, tā maigāk. Viņa no, kā saka, no malas mums palīdz. Es to zinu. Viņa to dara gan tiešā nozīmē, gan pārvestā nozīmē, gan visās nozīmēs, jo ir lietas, ko mēs nevaram izdarīt arī ar dabas vielām. Ja? Tā ir tā dziedināšana, tās ir tās traumas, ko mēs esam sagrābušies, un mēs vienmēr, kā man Indriņa vienmēr saka, nu jā, es pie tevis pierakstīšos uz individuālo tikšanos, un pirms tam es aiziešu pie Anitas, jo es jau zinu, kad es atnākšu pie tevis, tu man teiksi, tev ir jāiet pie Anitas. Tātad pie Anitas viņa pati pastāstīs, ko mēs darām pie Anitas, bet man ir liels lepnums, ka tu esi šeit, īstenībā. Un kad es tevi pazīstu un ka es tevi satiku pirms 2 gadiem, jau kopš tā brīža sākās vislielākais uzplaukums visās manās dzīves jomās. Aplausi, ļoti gari! Es tā kā visi jūs uztraucas, jo šī ir mana pirmā publiskā stāšanās, kurā es dalīšos ar savu pieredzi. Viņa mazliet varbūt ir savādāk nekā jūsējā, jo manas šīs dienas tēma ir cilvēka apzināta mīdarbība ar tabu veselības garants. Bet lai tu izstāstītu dažās minūtēs šo savu pieredzes sapratni, tādu savu pieredzes puzlīti, man ir jāatgriežas laikā pirms 20 gadiem, kad piedzima mani bērni. Tēlam bija ūdensgalva, ja ūdensgalvā to stāsta kā sāp. Kad ir migrēna, es to kā paceros, meitai bija caurums cirdī. 6 mm starp kambariem, nu, nārši teica, nu, tur nav varianti, tur ir ķirurģiska operācija, nu, vienkārši nav varianti. Jāsaka, liels paldies tiem cilvēkiem, kas dalījās ar mani savā pieredzē, un es toreiz neko nesaprotot, vienkārši ņēmu un darīju. Es atceros savu vīra sejas izteiksmi, to skatienu, kā viņš skatījās uz mani, kad es apmēram 2 stundas dienā taisīju dažādas vingrinājumas. Nu, vienkārši darīju. Un tad viņam jautāja, kad bērni būs veseli, tu man noticēs? Viņš teica, jā. Bet tad, kad dēlam viss bija kārtībā, un meita tika noņemt noskaidrs ar anatomisku veselu sirdi, es noticēju. Es noticēju sev. Un es zināju, tad es sapratu, ka viss ir iespējams. Tālāk, kas bija tālāk? Tālāk. Es meklēju atbildes uz tiem jautājumiem, kā tas varēja notikt, vai kā tas strādā, kāds ir šī procesa fizika, vai tas bija tāds vienreizējais brīnums manā dzīvē, vai tam ir kaut kāds algoritms, kā tas notiek, un ja tas notika ar mani, varbūt tas var palīdzēt arī visiem citiem cilvēkiem. Tas bija daudz gadu procesa. Un pašlaik es esmu blakus cilvēkiem, palīdzu viņiem piedzīvot šo pieredzi. Kā rezultātā viņi paši priekš sevis izveido šo sapratni, iegūst šīs zināšanas, kas dod viņiem iespēju būt veseliem. Un tāpēc, lai es to varētu jums taču minūšu laikā izstāstīt, jums mazliet arī būs jāpastrādā. Tagad visi savā izstēlē priekšā iedomājieties monētu. Monētā ir 2 puses. Vienā ir kapeika, otrā – ērglis. Katrs noliekat priekšā sev 2 rokas. Vienā ieliekat kapeiku, otrā – ērgli. Tāpat laikā mēs visi saprotam, ka šīs abas rokas, šīs abas puses ir viens vesels. Tā kā es šodien runāšu par veselību, tad vienā rokā mums ir dzīvība, veselība, laime, izaugsme un pārticība. Otrā rokā mums ir nāve, slimība, nelaime, nav izaugsmas, un ir, mēs esam nobaga. Tātad mums ir tikai 2 iespējas, bet tās abas iespējas ir viena monēta. Sāksim ar veselību. Ar vienu roku. Tātad cilvēka un apzināta mīdarbība ar tādu. Tātad no sākums jāsaprot, kas ir cilvēks. Jūs visi zinat, ja esat redzējuši kādreiz matrioška. Visi redzējuši? Jūs zinat, kas ir matrioška. Tātad matrioška sastāv no 7 vēlītēm, 1 iekš 2. Tagad es stāvu jūs priekšā kā matrioška. Jūs redzat mani, bet mans ķermenis ir no centra uz malām
7 matriošas kopā 32 metri. Jūs tagad visi esat manā ķermenī. Šis ķermenis ir visa iespējamā pieredze, kas jebkad ar mani ir notikusi. Jebkad. Jebkas, ko esmu sajutusi, ieraudzījusi, izgaršojusi, pateikusi, piedzīvojusi. Tas viss ir šis mans ķermenis 32 metrus manam kārtu. Par cilvēku skaidrs. Un tā ļoti vienkārši tā. Tālāk daba. Mums visiem ir kājas uz zemes. Mēs stāvam ar kājām uz zemes. Zeme ir sfēra, 3 zemes radiusi. Tātad mēs pašlaik atrodamies zemes ķermenī, tādā milzīgā, milzīgā sfērā, kurai arī ir 7 ķermeņi, jeb 7 zemes energoinformatīvie līmeņi. Viss, ko mēs redzam mums apkārt, koks, putns, dzīvnieks, ūdens, pilnīgi viss ir zemes ķermenis, jeb daba. Tātad, apzināta mītdarbība, ko tas nozīmē? Tātad, es ar kājām stāvu zemes, jūtu šos savus 32 metrus apkārt. Tajā mirklī es jūtu visu šo pasauli, jo katrs mans ķermenis ir saistīts ar vienu ar noteiktu zemes šo energoinformatīvo līmeni, jeb zemes ķermeni. Tātad mana nepārtraukta apzināta sevis jušana ir vienotība ar tavu. To mēs varam saukt dažādi ar Dievu, ar visumu, ar, nu, lai kā mēs to sauktu, būtība ir viena un tā pati. Tātad šāda apzināta būšana sevis jušana ir veselība. Tā ir viena roka. Šādu cilvēku es redzējuši neesmu. Tātad mums atliek otra roka. Tātad, kas ir šī otra roka? Mums ir pieredze. Katram viņa ir sava. Tā pieredze, kā rezultātā mums ir bijis sāpīgi, smagi, grūti. Ja mūsu ķermenis savākās, šī pieredze nekur nepaliek. Viņa paliek, kaut kur tur viņa paliek mūsu ķermenī. Tātad, ir bijusi pieredze, kuras rezultātā man ir bijis sāpīgi, ja nepatīk. Šī pieredze atrodas manā ķermenī, kā tāda noteikta enerģētiska pumpa. Caur šo šīs pieredzes rezultātā es izveidoju tādu aizvietnīti, kā, nu, mēs viņu varētu nosaukt kā stereotipu, priekšstatu, brilles, ar kurām pēc tam skatos uz pasauli. Tātad man priekšā sēž fantastisks vīrietis. Man ir bijusi sāpīga pieredze attiecībā uz vīrietis. Tāpēc starp mani un šo vīrieti atrodas, kas šī manas pieredzes pumpiņa. Es skatos uz šo vīrieti un saku, cūka. Visi vīrieši cūkas. Nu, tāds ļoti vienkārši piemērs, kā tas strādā. Mums ir viena pieredze, otra, trešā, ceturtā, piektā, sestā un tā tālāk. Un pienāk mirklis, kad es apkārt sevi esmu uzcēlusi ko? Siena. Es sēžu šajā sienā. Man paliek arvien smagāk, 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 jo tas, ko es izstaroju, šī sajūta, viņa jau ir smāka. Vienā mirklī jau tevis ir pilns, jau, nu, vietas paliek tik šausmīgi maz. Un ko tad tie cilvēki, kas vēl ir spējīgi sajūst, tad viņi dodās pie ārsta un saka, ka tajās man tur šitas un tas, un tad ārsts, ko dod viņiem zāles, lai viņi to nejustu. Meditatīvā distonija, depresija, stāvoklis šādiem cilvēkiem, kuri, paldies Dievam, ir saglabājuši šo spēju. Bet tad ir otra daļa cilvēku, kurš šo spēju vienkārši ir aiztaisījuši ciet. Nu, kad viņi sajūt, tad, ka viņiem ir, jau, kā saku, liet tausīm ārā, tad, ka viņiem šī te viņu sajūta, pieredze, jau atnāk fiziskajā telpā, un tad mēs to saucam par slimību. Bet princips, slimības mums ir nenormālais daudzums, mēs jau to iepriekš visu dzirdējam. Nosaukumi daudz un dažādi, bet princips viens ir tas pats. Tātad, tagad būtu no tāds latisks jautājums no jūsu puses, ko darīt. Mums ir divi varianti – veselība un slimība. Jautājums, ko darīt? Atbilde ir pavisam vienkārši, bet izdarīt ļoti grūti. Atjaunot spēju just pašiem sevi. Jo strādāt ar cilvēkiem tā ir pat lielākā problēma, jo cilvēki tā vietā, lai justu, domā, ka viņi jūt. Veido paši savu šo
pasaulīte, kurā dzīvo, pilnīgi atraut no tās apkārtējās pasaules, kurā mēs īstenībā arī esam. Citiem vārdiem sakot, neredzot to, kas notiek apkārt. Tātad, kāpēc tas ir grūti? Jo tad, kad es sāku just šeit pasaulē, ko tad es jūtu? Sevi, savu šo te smagumi, ko tas pārti esmu saradījusi. Es runāju par sevi, stāstu par savu pieredzi. Tātad, ko tad es tur sajūtu? Es sajūtu savas dusmas, savu aizvainojumu, savu neticību sev, savas bailes, savu augstprātību, mazvērtību, savu egoismu. Tātad tas viss ir tas, kas man šeit telpā ir. Tajā mirklītī, kad es to sāku pieņemt, redzēt, un ar mīlestību to izjust, tajā mirklī varētu teikt, sākās šis dziedināšanas process, un viņš maniem bērniem sanāca netieši, jo pieņemot mīlestībā sevi, mani bērni kļuva veseli. Nebija nekāda burvestība vai brīnums, tikai milzīgs darbs. Atzīstot atkal un atkal sev par to, kāds brīnums es esmu. Un tad, kad atnāk cilvēki, es saku, es neesmu nekāds neguru, es vienkārši skaidrs zinu, kāda maita es esmu. Tāpēc jums vienkārši ir jāzina un jāatcerās, ka lai ko jūs padomātu, lai ko jūs pateiktu, lai ko jūs izdarītu, tas paliek kur? Jūs telpā, jums apkārt. Tāpēc mīlēsim sevi. Jo tikai tad, ka mēs mīlam sevi, šī mīlestība dod mums iespēju būt veseliem un dod iespēju tiem cilvēkiem, kas ir mums blakus, mainīties. Tāpēc es esmu ļoti priecīga būt šodien šeit un dalīties ar jums savā pieredzē. Bet es gribu teikt, ka jums ir ļoti novēcies, jo jums ir Vīneta. Viņa ir cilvēks, kuram ir fantastiska mīlestības pilna telpa. Viņa ir komanda, kura iet šo ceļu un dalās ar cilvēkiem savā pieredzē. Un paldies tev! Par šo uzdrošinājumu man būtu šeit šodien, jo, kā jau cilvēki teica, galvenais dzīvē ir atrast savu varu. Un man šķiet, ka jūs arī esat mans bars, jo mēs runājam par vienu un saprotam viens otru. Paldies!